Kamu nevěděla, jak se nevěděla, jak se Powerpuls. To je otra reakce. On je prošel já vidí, jak on má vás mě zprasíjat. Mám tři z komentáry. Jak vás mě zprasíjat, ale z Polska to s reakcí s Jungkook on Jimin. No BTS. Vēl tur dziedās Harle Puth, vai kā prēcis, es nezinu, un Selena Gomez. Kaut kas jauns, priekš manis. Atdziesmas nosākumu We Don't Talk Anymore. Pareizi izlasīju. No, trīs reakcijas. Trīs. Es nezinu, jūs te laikam slikti redzat. Bet šī tāda te. Es nezinu, jūs te labi redzat. Labi, kā parasti jau krāpāju, ejam skatīties, kas pa video kurties. Es patik spiešu, patik, jā. Mēs ejam skatīties. Aiziet! Pšk! We don't talk anymore.
Ļoti forši man patīk. Vai tu nezināji? Man patīk. Man ļoti patīk. Rakstīt komentāros, kā jums šitā dziesma. Man ļoti jau patīkās. Uzrakstīt komentāros, ar viņiem kaut kāds kopīgs koncerts ir. Vienkārši man tā interesē. Uzrakstīt komentāros. Lūdzu. Ja jūs par to zināt, vai viņiem ir kopīgs. Kopīgs koncerts. Tā gribēju. Rakstīt komentāros, ko jūs vēl gribat. Lai es uzfilmēju reakciju uz kādu grupu vai dziesmām. Jā. Tas bija PowerPoint. We don't talk anymore. We don't talk anymore.